kustībā, es tur biju baigi labais, ja es tur bišķiņ kaut kā, nu būtu tur 10 centimetri garāks. Tur... Nebūtu tā trauma. Jā, nu tas cēlis jau no sastās klases cēlis bija. Nebūtu, nu kā visiem šis ir, tas normāli. Viņš to neredz. Tas tāpat tās, kā tas Rogans tur analizē, tu kā sit. Es nevaru pateikt, vai sit labi vai slikti, vai ne. Tā viņi sēž kaut kā šitādā. Un tas jau ir pie durvīm viņi sēž. Jā, un tas vēl, ka viņas pārlieta. Kārtējā VEF podcasta epizode, un šodien man un Edgaram Barbakam pievienojās ne basketbolists, bet kino režisors Dzintars Drēbergs. Čau, Dzintar, un mums sākumā Edgaram ir viena lieta, kas vienmēr jānodara. Edgar, tev labs ievads vienmēr šim visam. Jā, tā ir šī raidījuma patīkamākā daļa, es tā teiktu, dāvana. No mūsu atbalstītāji, no Baltika Ovala. Oh! Omlets komplektiņš un nu, gana daudz omega 3 arī tev. Paldies liels! Olas uzdāvināja. Ne, jā, nāk lieldienas, zini, nāk lieldienas. Patīk, ka mēs jau trešo podcastu pēc kārtas sākam to, ka nāk lieldienas. Kāds čest, bet Game of Thrones par to runāja. Cik sezonas, ka nāk ziem? Nu nāk, jā, winter is coming. Nāc ātri, Game of Thrones. Jā, bet... Čest, Olas, paldies, kā saka. Tāds sākumi. Labdien, holistagiņi. Jā, bet ātri... Paldies, paldies, patīk, Olas. Tiem, kas nav tā kā līdz galam, tā kā, jā, Dzintars Drēbergs režisors, lielākai daļai, protams, Latvijā zināms, kā tur dvēseļa Putena režisors, kas tagad vēl joprojām ir par mūziku, ir Oskara sacensībā vēl. Jā, jā, tagad tuvojās tās dienas, kad izšķirsies vai... Nu, tas būtu, bet tas jau cik tālu tagad ir, taču tas jau ir vistālākais tur Latvijas vēsturē. Viennozīmīgi, jā, nu mēs esam top 15 iekļuvuši, un tur ir ļoti interesants tas brīdis, kad tu redzi tos konkurentus, tur Disney, Pixar, Universal, kultfilma mūs, aiziet 20 Century Fox, nu tā, nu, kā tur esam. Jā. Nu, un kā pats paklausījies arī konkurents, kā viņiem skan? Jā, jā, es ļoti negatīvs par viņiem esmu, tā es to vajag. Nē, godīgi, es tiešām ļoti novērtēju to Lolitas mūziku, un maz, ka tur ir tas, viens ir tas emocionālais mūs, ko visi sajūta, tomēr klausoties, bet viņi jau nav tikai tā dvēseliskā, tā jūtamā lieta, viņi ir ļoti gudra, nu, piemēram, viņi atkārto kaut kāds konkrēts skaņas, tad, kad ir jāatcerās par māti, piemēram, vai tur viņi ir iekudējusi tāds mazos nieciņus, kie puikas tur soļojot dziedāja divduiņas, tad tieši nākot atpakaļ, nu, bišķi tās divduiņas atkal atgādinās. Nu, tās ir tās mazās lietas, ka tev mūzika ir ne tikai emocija, bet viņi jau strādā arī, lai tev jau kaut kādā tāda asociācija līmenī būtu. Un, tā kā jā, es man, novēlu viņu. Man par šo bija stand-upā joks, kas ir tā kā, nu, diezgan patiesi bija, kā beigās sarskan tā mūzika, rāda tās strēlnieku bildes, ja titru, nu, arī manā seansā, kā lielākā daļā seansā bija tas, ka ieslēdzās gaisa, bet visi turpināja sēdēt, skatīties, skanēja tā mūzika. Un kas manā gadījumā bija stulbi, es biju uz vēlo seansu, un man bija vēla, nu, viens no pēdējiem 21. Autobusiem uz mājām. Un tad es biju tas, kad viss tā kā sēdē, kurš tā kā no zāles vidus tā, lēnām sāk celties, un tā visiem es jau atvainājos. Tā kā, nu, bet tā, nu, gadās. Nu, bet, nu, četri lāsti somiņā tikai ejot mājās, kas tad tas ir. Bet jā, stāviem stand-upiem. Šeit tiem, kas neatcerās, vai kas nav redzējuši, tad tu esi arī dokumentālās filmas par VEF, 54. Sezona, arī režisors, un tā ir filma šobrīd, es zinu, ka var nostīties LMTS traumē, jebkurš cilvēks, ap kurā brīdī var nostīties, aiziet, nostīties, tā ir par 2013. Nē, jā. Nu, tas brīnišķīgais gads. Jā, EJ's Rowlands, kad spēlē, Vils Daniels, Bērziņš vēl bija, un Bērtāns Janič, Ramūns pie stūras. Ramūns Būtauts, jā, par ko notika. Un komanda, kas tika gan VTB play-offos, pārvarēja pirmo kārtu, tika Eirokaus nākamajā kārtā, kas tajā laikā bija uzreiz aiz Eirolīgas. Nu, labi, sezonu par to parunāsim, bet pirms mēs ejam basketbolā, es, bet nu, tu esi, man interesē, kā ir tā, kur tev ir tā mīlestība par filmu režiju, tā kā, nu, tu esi uztaisījis arī dokumentālās filmas, tev bija sastais spēlētājs, tev bija, kā, nāca ar man padejot, īsts filmu, kas gan ir, un, tā par boksu, par riteniekiem. Padoties aizliegts. Un ir arī, kas tev pašam patīk labāk un tuvāk, ir tās spēlfilmas vai tomēr dokumentālais žanrs?
Zinām, man ir tā sajūta, viss sākas no kaut kā, kas liekas jāpasaka. Kaut kāda nepateikta lieta, ko vajadzētu parādīt uz ekrāna. Un, protams, dokumentālā filma ir daudz iespējamāka. Īpaši mūsdienās, un es tepat jau filmēju šo podcastu, ir trīs kameras, paņem vienu no viņām, eju un nofilmē, kas tev liekas svarīgi. Un toreiz bija nedaudz sarežģītāk, bet, ja man likās kaut kas nozīmīgs, nu, tad to filmē. Mm-hmm. Un, protams, pie spēle filmas Latvijā tik, tas ir ļoti sarežģīti. Mēs dzīvojam nu, tādos ārprātīgi nabadzīgos apstākļos kino, un tur viss ir uz milzīgu fanātismu, un ja tu tiec pie tās spēle filmas, nu, tad ceri un dari, ka tu to izdarīsi. Tā kā man jāsaka godīgi, ka spēle filma ļauj pavisam noteikti vairāk iedziļināties kaut kādās niansēs, savukārt dokumentālā kino ļauj to dzīvīti saprast. Es nekad nūžā nenofilmētu dvēseļu puteni, ja es nebūtu pirms tam filmējis dokumentālās un iemācījies droši vien novērtēt tās to, cik tā dzīve ir gudra. Un mēs daudz esam saskārušies ar tādām situācijām, ka saka, nu, ja šito ielikt filmā vai kāds cits, nu, neticētu. Bet dzīvē notiek šitās muļķības. Un tad tu sāc saprast, nu, kā cilvēki reaģē, cik viņi ir specifiski dažādās situācijās. Un tad tu to liec kīno. Jā. Jo mēs jau esam tāds bērēt dzīvnieciņš, skatāmies filmas un kaut kas nepatīk, neticam, kaut kā mākslīgi runā. Ja kādam liktu nodefinēt, ko nozīmē mākslīgi runāt, nav viegli, bet tu intuitīvi saproti, ka nav pareizi. Nu, jā, un tagad mēģini saprast tajā brīdī, tur ar aktieru vai ar dialogu vai ko, tagad saprast, nē, pamēģini pateikt tā visam tā, lai tas izklausās. Un tas jau nāk no tās dokumentālās. Tu jau nosacīti kaut kur pa vidu īstenībā es bijis, vai tev ir bijusi tāda pilnīgs fiction, kur ir un viss, kā teikt, no nulas izdomās, nu, dvēseļu putenī, okay, viens ir darbs, kas bija pamatā, protams, otrs ir, nu, tie notikumi jau tā vai savādāk, viņi arī tomēr notika un ir gana vēsturiski balstīti. Tāpat, piemēram, mēs ar tevi iepazināmies sapņu komandu, kad jā. Tiek filmēta, jā, un arī tu tur piedalījies. Tur bija jāsies. Tas es biju tur, man bija specifiska situācija, bija tā, ka es uzzināju, ka Grauba filmēs to filmu, es viņu vispār nepazinu. Sapat, bāc, nu, kāpēc man tā ideja nav ienākusi prātā, bet vienlaicīgi bija, nu, kaut viņš nesačakarēja, nu, zini kā, nu, tā. Bet mēs zinām, visi, kas ir spēlējuši basketbolu, mēs zinām to brīdi, kad ekrānā paņem bumbu rokā tas, kas nekad nav driblējis. Tur var, jā. Un tas, kas savukārt nav spēlējis, viņš to neredz. Tas tāpat tās, kā tas Raugans tur analizē, tur kā sit. Es nevaru pateikt, vai sit labi vai slikti, vai ne. Ar dažiem ritinieku treniņiem tam nepietiek, bet tu biji tā, tikko būs basketbols, tu man zvāni, es lielāko prieku palīdzēšu, un tad tiešām pagāja pusgads, viņš man zvāna, klausies, nu vajadzētu tagad tos basketbola mačus uztaisīt, un tādā ziņā viss cieņa Graubam, jo viņš bija tāds, nu, riktīgi atvērts, viņš teica, rezultātam jābūt tādam, man ir jāspēlē šitiem čaļiem, tādai notikuma līnijai kaut kādai pārētājsi. Nu, tas bija forši. Jā, nu, līdzīgi es aizgāju pie Ēķa un teicu, nopiet, Andrei, tu taisi filmu par basītu, un es tā kā neesmu nekur iesaistīts. Jā. Tā, jābrauc uz Valmieru. Jā, vai ne? Nu, tas arī forši uzreiz, man liekas, iedeva to ticamību. Par tiem basketbola kadriem es trakāk, man liekas, ir, es esmu kaut kur ievēros tajās filmās, nevis, kas ir tieši par basketbolu, bet, nu, kas ir par kaut ko citu. Bet, nu, nezinu, par vidusskolas dzīvi, un tad davai ieliekam iekšā tur basīt, un jā. Tad tur baigās muļķības varbūt, nu, kur nav ievērot. Un tur noteikti arī bija grūtā tā lieta, ka bija jāievērot tā laika noteikumi, nu, kas bija krienas citādā. Ko es īsmēr, pirms tam tā bija, nebija pievaksējis, ka pēc katra groza iemetiens. Jā, maiņas tā kā futbolā. Jā. Protams, tas bija viss jauns. Galvenais, ka nav arī tie ieraksti, bet ka ieraksti pēc divu gadu, tu secini, ka tieši tā tu nevar taisīt. Vajag paņemt tos elementus, metiet no apakšu dāķīti, bet nu, viņi nedrīkst izskatīties nu, tādi patizlāki, jo tai laikā viņi tā neizskatījās, un tādā fiziskā līmenī viņi bija ļoti izturīgi un spēcīgi. Līdz ar to tas ir tāds, jāizvalk tāds vidējais, pareizais veids, ka tu tici, bet ir arī tā garša, kas bija to. Jā, bet par pašu basketbolu, nu, lai filmētu arī tur FPS 4. Sezonu, kaut kādā mīlestība par basketbolu ir jaunats līgi, jā, pie tā, kas, ko arī šeit varam redzēt, tagad viņš sasauc par ģenerāls. Trenējies, jā, un paša izvēle bija tas. Nu, pirmkārt, nu, tad, kad ģenerāls spēlēja, nu, kas var būt sliktāks, kā būt rezervistam saspēles vadītājiem, vai ne? Tas bija mans tēvs. Tātad, principā, ja nebūtu Valdis Valters, Sīvēns, duši, mans tēvs būtu tagad ģenerāls. Šī nebūtu. Jā, būtu viņš tur taisīja Twitterus un kaut ko tādu. Bet, nu, līdz ar to, tad mani aizveda uz to basketbolu bez īpaši manas tādas runāšanas, kad es 6 gados, un
Tā es tur mētājos visu laiku apkārt līdz kodai 8. klasē, kad man pirmogais ienāca prātā doma, kāpēc es pār nāku uz treniņiem. Un tad tas, kas man visu laiku jāsaka par Valdu Valtaru brīnišķīgs, ja viņš redzēja, ka tu kaut kādā brīdī paliec labāks, nu es no mūžīgā 12. Spēlētāja varēju pamatsastāvā iekļūt nu, pēc gada, nu, pēc pusgada. Nu, tā, tas man liekas tad labi treneri arī nozīme. Un tad jau, protams, ja tas basketbols ir bijis visam cauri, visas skolu spēles, viss, ko tu dari, un tas, tā mīlestība, protams, paliek liela. Jā, jo, bet tu aizgāji projām, tad 8. klasa vai? Nē, man bija tā, ka nu, Valdis, man liekas, uztaisīja tādu interesantu lietu, kas, man liekas, nav slikta. Proti, ka 10. klasi bija ļoti konkrēti izveidots vai nu tu, kļūst par profesionālu basketbolistu, vai tu zini, ka tu tāpat spēlējies? Treniņi sākās kopā ar bročiem, viņi bija kaut kādās 4 dienā, tur bija fiziskais treniņš, pēc tam tas, kur nu vēl divas nometnes. Tiem, kas grib iet... Jā, un īstenībā fakšu, viņš sāka vākt no viskaut kurienes, un tur surakst parādās tur manā pozīcijā, tur viskaut kas tāds, un savot, un es reāli apzinos, nu, es neesmu pat 1,90 m, vai ne, es mācos vismār ļoti labi. Man tikai nodarboties ar basketbolu ir tā, nu es neticu, man blakus bija tāds elgāks ķilps, ko es vienmēr domāju, viņš taču ir labāks par mani, līdz ar to skatīšos, kā viņam ies. Un tad bija ap 10. klasi tā izvēle, kad nu, jā, nu viss, beidzam to visu. Es pārgāju uz Rīdzeni, un tad līdz ar to es varēju vairāk tā kā pabaudīt to mešanu pa grozu. Sanāk, tajā laikā VF tādi jau profesionāli, Rīdzeni tādi bumbotāji vairāk. Jā, tāpēc, ka bija, nu kā, nu normāli cilvēki spēlēja basketbolu, gāja trenēties, kamēr Valdis vāca no, reku, Blūms spēlēja labi, Blūms šurp, vai ne? Tur, nu, tur taču visi Ciprus. Jā, jā, kas man, protams, bija izcilas nometnes. Manas nometnes ir, principā, izlases nometnes visu laiku, un tas ir baigi forši. Bet, nu, vienā brīdī tu secini, ka tu tam nevelc. Nu, vēl viena lieta ir, ko saku par basketbola mafiju. Tev ir kādreiz, vai pareizāk sakot, cikreiz dzīvē ir izdevies šos te jaunatnes basketbola kontaktus pēc tam realizēt dzīvē kaut ko? Nu, zini kā, man sanāk interesanti, ka man tā dzīve bijusi, nu, ja mēs Rīgas ekonomikas augstskola, basketbols, pēc tam tur volejbols, pēc tam auditori, pēc tam izklausās visus galvenos cilvēkus tu pazīst. Man ir tik daudz, un ja godīgi jāsaka par basketbolu, nu, pff, nu tā, nu tik cik ar Valdi kaut kur mēs esam parunājuši tādi baigās, nē, nu tur arī tie arī bija tādi savādāki laiki, zin kā, tad, kad es trenējos tie 90. beigas vidus, un tur milzīgas bija naudas starpības arī. Un, piemēram, nevarēju tā, es nevarēju normāli izklaidēties kopā Kristapu Valteru, piemēram. Nu, skaidrs, ka viņi meta no centra metienas par tādu naudu, kas man bija līdz uz nedēļu paņemt līdz, vai ne? Un man bija jāskaita tur pusminerālo izdzert vienu pudeli, vai es nevaru visu. Tu uzreiz esi all-in. Nu jā, nu tā kā es neesmu nekad dzīvē all-in tipu cilvēks. Es jau citi ir tādos lielākos apmēros, tas, ko stāstīja tajā Jordana dokumentālā Last Dance, kad tur jau tie, kas aizungurē spēlē pokeru, Nu, tie tur negāja, jā. Tie jaunie spēlētāji, kas uz dolāru spēlē, viņi aizgāja tur tā kā ārpēc vismas. Tieši tas pats tās, nu, tur vispār ne tūmā. Bet Kristaps Valtaks tādā ziņā, nu, viņš bija pilnīgs kosmos. Es atceros, tajā brīdī man bija kaut kāds labs gads, kad 9. klasa, laikam, kas gāja pārmet sastāvā, tur Porša Raiti ar no Grafu, ar Adolfu, un es biju iemācījies labi dežūrēt un aizmukt prom. un Kristapa Valtari jāsaka, nu, tas bija ārprāts. Ja tu aizkajam prom, vienkārši, nu, šitā izstiep roku, tā bumba tev iekatīs rokās. Nu, viņš bija tāds talants. Es atceros vienīgi viens treniņš, kur Valdis mums uzlika tagad viens pret vienu kapāt. Un, nu, es nezinu, mans minējums būtu 21-1, nu, kaut kāds tāds rezultāts. Okay. Viņš bija tādā līmenī, nu, ka... Nu, ir uzmets arī alley-oop LeBronam Jamesam NBA vasaras līgā, tā kā kaut kas. Bet par, labi, tā filma, kas tā bija pēc tās kaut kādas mīlestības par basketbolu, tā kā tā vai kaut kāda izvēle iniciatīva? Tu uzrunāji kādu vai tev teica, nu, meklēji, viņi gribēja dokumentālo vai tu gribēji taisīt dokumentālo par basketbolu? Nu, sanāk, man ir tādas divas, ir vērtpies ceturtā sezona un sastais spēlētājs. Sastais spēlētājs tiem, kas nezinu, tas ir par 2015. Gada Eiropas čempionātu. Jā, kas bija Latvijā, jā. Man liekas, ka tā bija oriģināli jaunu pa doma. Ka vajag tā uztaisīt, viņš teica, kaut kādu baigi labā sezona, ka šito vajadzētu dokumentēt. Kā viņš līdz manīm nokļūt? Tas ir labs jautājums, es tagad pat neatceros. Bet
Man, ko tas, protams, izdarīja, filmēja tās filmas, nozīmē, nu, tā kā paskatīties. Ai, jā, nu, jūs zināt, es domāju, visiem, kas ir spēlējuši, vienmēr ir tā bišķi tā sajūta. Protams. Nu, dzīk, kā īstībā es tur biju baigi labais, ja es tur bišķiņ kaut kā, nu, būtu tur 10 centimetri garāks. Tur... Nebūtu tā trauma. Jā, nu, tas cēlis jau no sastās klases cēlis bija. Nebūtu, nu, kā visiem, šis, tas ir normāli. Tāpēc mēs kļūstam pa līdzjutējiem, jo mēs spējam asociēties, cik tos ceļš, ko viņi... Un tajā brīdī man bija tā... Man ir iespējas filmēt vefu, ieiet ģērbtuvē. Labi, ieiet ģērbtuvē, starp citu, tad, kad es to filmēju, man nepatika, kā citi dara lietas, un kā citi filmē. Tajā laikā nebija pierasts, ka tu ej iekšā ģērbtuvē. Padomā, pat Lāst, pat Jordan filmē, cik gadus vajadzēja, lai viņi atļautu to rādīt. Un tur, godīgi sakot, salīdzinot ar vefu filmu, ir nofilmēts ļoti maz, kas ir ģērbtuvēs. Un tagad iedomājies Ramūns Butalts, vecais kalibrs. Tagad kaut kāds dzintaks nāks un filmēs viņu ģērbtuvē. Viņam tur pirmajā reizē viņš man aizciektu durvis vienkārši reāli. Tas bija vai nebija? Nē, tas bija, lai es jaucu varbūt tās filmas. Jā, nu, īsāk sakot, bet kas notika? Bija viņiem ļoti spēcīgs pretinieks pirmajā dienā, kad es filmēju. Un viņu arēnā izgāza. Un te sākās sportista mazā māņticība. Butaltam tā kā, nu... Un tas rīktīgi palīdzēja. Mēs vinājam, viņš tā kā labi pielaidīs tuvāk. Un tad, ja es ar to kameru varēju būt, nu, pilnīgi visur. Nu, un tur naudas ziņā tas nebija nekas, bet tas, ka es varu braukāt viņiem līdz uz visām tām astanām, redzēt, kā ir autobusā, kā ir lidostā, kā ir ģērbtuvē, iedomāties, nu redzēt, kāds būtu, ja es tur būtu bijis. Un man pavērās daudzas lietas, kas... Nu, pirms tam es nebiju to gaidījis. Es nebiju gaidījis to mirkli, kurā tu zaudē svarīgu spēli, un es stāvu kameru treneru istabā, un vienkārši pieauguši vīrieši, nu asaras, neasaras acīs, vienkārši klusē 20 minūtes, nevar saņemties, tur tas lielais lācis Helmans sēž, pūš kaut ko. Nu, tā, nu, Butalts nevar, nu, tu redzi, cik viņi pārdzīvo par to visu. Vienlaicīgi liekas, nu, basketbols, tur, zin kā, naudas līdz ausīm, viss. Brauca viņiem uz kaut kādu Minsku. Pārlidojums, viņi ir kaut kādā lidostā pa vidu, viņiem nav iespēja neko paēst, viņi tur kaut kādu roltonu atraduši, visi šie miljonāri ēda roltonus. Nu, zin kā, tu redzi tos dzīves, to otru pusi. Nu, beigt to romantizēšanu. Nu, jā, nu, cik īstenībā darbu tajā visā ieliek iekšā. Tu redzi Kaspar Bērziņš, kurš zin, ka viņš zaudēja svaru tajā sezonas laikā, un viņš līdz nelabumam sēž un ēd to ēdienu. Nu, skaidrs, tu esi zaudējis maču, tev viss ir iebijās. Nē, tu stūķē iekšā. Bet tas prasti pamēģina man grūtā garstāvokli iestāstīt, tagad tev jāēd, lai tev jābūt rasnākam. Nu, tas, nu, ar lidmašīnu, elementāra lieta, nu, man jau nav vietas lidmašīnā sēdēt. Šitie tak nelido nekādiem čarteriem. Tas brīdis, ka es iesēžos, ja, protams, es neesmu pa vīdu. Galvenais, nu, jā, es jau vienmēr čīkst. Un tad es redzu, nāk šitie Blaus Bērziņš, un viņi visi tīra līdmašīnai vienkārši. Un tā viņi sēž kaut kā šitādā. Un tas jau ir pie durvīm viņi sēž. Jā, un tas vēl, ka viņas pārliek. Un... Ak, prāts. Es skatījos par šito lidošanu tieši video, kas es nebiju iedomājis, cik tas vēl ir trakāk. Jūs zināt, sporta amerikāņu futbols, tur ir tā priekšējā līnija, kas ir ne tikai gari, bet viņi svar arī 140-150 kg, jo viņi ir tik pat gari, tik plati. Tad ir tā amerikāņu futbola komandās, ka viņi paņem visu lidmašīnu, tad nav tā, ka pirmā klasa tur nesēž Brady un tie visi, jo tur sēž pirmās līnijas čaļ, jo viņi nevar pat vienkārši tikai fiziskajās parastajās vietās. Jā, tā visa astana, un tas, cenāk, tu brauc gan uz Eiroklasiem, gan uz VTB, visu. Kā, diezgan liela atšķirība noteikti, kā tika organizētas spēles kaut kur Eiropā, Latvijā, un redzēt arī, nu, bišķī to VTB. Nu, tur ne, bija. No astana tas vispār, tas kaut kāds brīnums bija. Ne, nu, tā kā, nu, iepēc, viss zeltā, nu, tu, wow, kas tu pīls atviek. Un tad tu jāc to zāli, tur treks apkārt. Treks ir apkārt vēl atkojām. Cilvēki brauka, kad ir riķukiem, vai ne? Un tad, kurš no mūsējiem kaut ko salauza? Un tu saproti, un tad tu redzi to dzīves īstenību, kur vienkārši ātrā palīdzība nebrauc klīs stundu. Bērziņš, man liekas, vai Kavaļaus, kaut kas no bērziņš. Liekam, Kavaļaus, kas Bērziņš dabūja starp kājām. Tā, jā. Un ja vēl kādreiz liekas, ka izliekās, tad nedodījos, kas viņam tur bija par satulkumu. Bet nu, to kadrā nevarēja rādīt, bet tas bija ārprāts. Nu jā, kā viņi tur ģipsēja tās kājas botē, likt iekšā ģipsi, lai tev viņi turās, lai tur spēlēt. Nu kas tas par ārprātu? Kāpēc es to stāstu, nezinu, biežāk? Nu tas tādā ziņā, tos katru maču, bet nu, to neuzinās, jau nevar pretiniekam to pateikt. Ne? Nu jā, nu, tās astanas starpības bija, nu pret Bilbao, piemēram, nu, bija.
Bet atkal Bilbao parādījās, cik kādi spēlētāji dažādi. Tu Kaspars Bērziņš gaili pārdzīvoja, ja viņš netiek uz to laikmatīgās mākslas muzeju, visu laiku lasa grāmatas. Es par šo, tieši par Kasparu Bērziņu, man jau šogad vēl kaut kas to stāstīja, ka Kaspars Bērziņš tiešām ir no tiem cilvēkiem, kurš, kad aizbrauc izbraukumā, viņam neinteresē tikai viesnīcā sēdēt, viņam patīk, ja kaut kur aiziet. Un, jo tas, nu, kā nu, riktīgs intelektuāls, vecs, nu, viņam tāds, nu, tā, nu. Man īstenībā par viņu ļoti, nu, tas drausmas skūmis vēl ir projām par to Bulgārijas maču, protams, bet no tā, cik televīzijā varēja redzēt, nu, ka tieši viņš bija visu laiku tas, kas tur uz soliņu. Un kas cits viens no vienīgajiem izmētajā mačā, tas soliņš tāds mīris bija. Un viņš kā reiz ir tip, gados un tāds, un ir tas klasiskais neņem tur gados spēlētāji, ja nevajag laukumā. O tagad viņš tur deva enerģiju, visu cieņu, nu visu cieņu, prieks, ka viņš šauļos labi spēlē. Bet nu būsim atklāti, nu tie izbraukumi jau nu, nav tā, ka tā būtu baigā atpūta tur, vai pat ja sanāk vispār kaut kur aiziet. Tas man liekas diezgan naivi pat ir cerēt, ka tu tiksi uz kādu muzeju, nu tur diezgan drastiski viss šie te laiki ir. Jā. Es esmu braucis ar televīziju, teiksim, varbūt mazāk bijis tur ģērbtuvēs, bet tev tāpat ir diezgan skaidrs. Tas grafiks visur ir vienās. Tu atbrauc, treniņš, nākamā diena no rīta treniņš, vakarā spēle un pēc iespējas ātrāk projām no tieši tu viens. Tieši tā. Nu, tādās ņēmēs, man arī tā veiksma bija izlasīt, nu, ka bija sākumā, ja viņi te vinnēs, tad es maucu ar viņiem uz to Lille, kas bija Francijā. Francijā, jā, kur viņiem tajā pēc mazliet futbolas. Es izlases, tā kā daļa no izlases cilvēkiem dzīvoja viņiem tajā kopējā mājā. Un tur jau vairs neko nenoslēps. Es jau redzu, kā viņi uzvedās un kas tur notiekās. Un, zikā, nu, man jau arī interesanti. Es zinu, ka es filmā varbūt neieliktu kaut ko tādu, kas man liekas tur nepareiz. Līdz ar to es ar kameras, nu, kaži spēros iekšā, nevienu epizodu, nevienu, tikai Jordans spērās un tur sēja. Tur ir, nu, iespēries naktī iekšā, nu, visi, nu, kaži vakarā visi guļ vai visus masē vai visi tur tiešām nopietni. Un tu jūti to depresņaku, ka viņiem nāca tās beigas, jo tā viesnīca, kur visi palika, tur palika ne tikai mūsējie, visi palika. Tas kaut kādā nekurienē pie šosejas, mazās tādās istabiņās, pa divi dzīvojot. Un tā, ka es jau beigās, es nevaru izturēt, zin, man jau sāka apnikt. Nu, tas jūtīgi, ka es vienreiz dzīvē to daru. Un es jūtu, kā visiem tas viss jau sēžās. Nu, tā kā mums tagad ir Covidā jāsēž gads. Nu, viss taču ir normāli, mums viss labi. Bet jūtu, ka viss tā kā apriebjās. Un tur arī tas spiež. Bet tā bija incēna, nu, zin, arī liekas, ka tur aizbrauks, tur, nu, viņi dzīvoja kopā ar spāņiem, ar ko tur vēl, tur Pau Gazols, tur viss. Nu, tur jā, bija. Galināri, visi viņi tur dzīvoja. Un mēs dodamies ēst, nu, zin, kā, nu, katru dienu ir ēšana. Liekas, ka, nu, tur jau, nu, mēs jau Latvijā arī pieraduši, tomēr mums tā virtuve ir tāda skandināva smalkā ar mūsu. Johaidī, nu tur tas ola kultens. Šitos, nu šo es tur notiekotu, es nezinu pa kādu naudu. Tur kaut kāds tas pulvera ārprāts, nu tā, ka tur, nu man viņu grūti iest. Un dzīvā mūsē, ja tu kaut ko tur papuks, nu tiešām, nu kas tas tāds ir, nu tev ir jāperformē labā līmenī un tev dod draņķis ēst. Un tad atnāk tas Pau Gazols, nu tajā brīdī viņš jau tur, zin kā, nu, super, super zvaigznes. Vēl joprojām. Un, nu, tagad viņš tur viņš nespēlē kādu brīdi, bet, nu... Nē, viņš atgriezās Barcelonas sastāvā tagad, lai spēlētu Tokijas Olimpiskās spēlēs. Nu jā, viņš bet, vēl... nu labi, un tas vienkārši tāds pienāk, un viņam tas arī tas... Skaidrs, tu esi sportists, tev ir jāēd, tev vajag kalu, vienkārši sakrāju to, ar to drausmīgo olu kultē, tu vienkārši ēd. Nu tāds redzi to... Nu, man gan no tās manas pieredzes braukājot pa Eiropu, liekas, ka Francija un Itālija vēl ir tās vietas, kur ir okei ēšana. Spānijā parasti ir slikti kaut kā. Nes kāpēc liekas, ka Spānijā vajadzētu būt labi, bet tur viņi kaut kā ēd pilnīgi savā. Kas tev no tās, arī no basketbolis braukšanas pieredzes, ir palicis vēl atmiņā par kur labi baro, kur netik labi? Kur labi varu, nē, nu tā ir paša Astanā, tur viesnīcā ļoti labi, tur bija pat speciāli zirgu gaļiņa bija salikti, okay. Tur bija paēst, jā, nu es, kurš domāju, amerikāņu viespēlētāji noteikti skatījās ar šķībā. Viņi nezin, cik zirgus viņi jau ir apēduši, te pie mums dzīvojot, vai ne? Nu, bet tur bija, viņam teica, nu, bet reiķināties, ja būs tie, nu, dzīvumā minus 50, tad to zirgu gaļu vai gēs ļoti labi, būs tur siltumu, un tad tu tur sāc nomaini to savu domāšanu, ka kontinentālais gada, tomēr... Liela siltuma ietilpība, jā, zirgā. Jā, viņa... Mēs par šitiem ēdieniem un amerikāņiem, mums bija video VF-am ar šito Alex Renfro, kas tagad spēlē burgasāks kādreiz bija VF-am, un tad mums Artur Šengvas izstāstīja, ka
Aleksandrs Renfro pirmais gads Rīgā bija pirmais gads Eiropā vispār. Mm. Un viņš vispār, nu, viņš neticēja nevienam ēdienam, viņam tur lika kaut kāds grīķis, viņam bija tā kā, kas tas ir, viņš neticēja, un viņš visu gadu, kamēr viņš bija Latvijā, bija tikai divas vietas, McDonald's vai TGI Fridays, kur viņš saprata, pazina, un izbraukumos viņš, nu, tad viņš tur plikus makarons ar pliku vistu un arī atpazina, tur neko citu neļāva likt tā kā savu virsu. Un tā izdzīvoja visu gadu, tagad Eurolīgā ir spēlējis un visu gadu. Nu, tagad tiek labāk, jo es tagad zinu, nu, man pazīstamajam ir tas Big Bad Bagels, kas ir, mm-hmm. nu, viņi tur tripat vajadzēkā vienmēr pirmā, es domāju, tāpēc viņi atrada, un tad tas tagadējais veps, un Olmanis, nu, regulāri ņem, bet, nu, tur jau var krūtus salātus paņemt, tur labas tās būt, nu, zin kā, tagad tiek labāk. Labāk, nu, protams, jā, jā. Noticējuši. Bet, par to es vēl gribēju piebilst par šo ēdienu, bet tas jau ir visur, ka tomēr viesnīcās viss neapmieriņi. Jūs zinat, ka šogad tajā burbulī tas Jimmy's Butlers pelnīja naudu. Ar kafiju? Ar kafiju, tāpēc, ka tur, nu, tur viesnīcā tajā Disney burbulī devu vienkārši nu, kaut kādu sūdīgu kafiju. Viņš bija paņēmis līdzi savu, viņam ir krutējis, viņam patīk kafiju, un viņš beigās pat dvacāru tirgoja citiem NBA basketbolistiem un vēl pelnīja tajā burbulī. Negribu neņem. Nu, protams, arā monopolā cena aug uzreiz. Jā, jā. Kāds tev ir atmiņas palikuši? Mēs ar viņu arī ar citu VF video vienā runājām. Ar Butleru? Nē, bet likās ļoti tiešām īstenībā tāds inteliģents to visu ir stāstījuši tāds kopumā ļoti patīkams cilvēks un tāds ģimenes par komandu. No tā visas braukāšanas kāda iespēja Butautis, kas ir tāds nu, Latvijā no ārzem treneriem klubu līmenī viens no leģendārākiem, gan ASK, gan VFs. Kā tev viņš ir palicis atmiņā no šiem braucieniem? Fanāts. Smēķē, to varēja redzēt. Jā, smēķē, lamājās, bet tas jau, nu, ka, tas nu, piederās, nu, vai piederās, bet tā ir kaut kāds nu, ieradums, vai katrs dara, kā var, un jāmēģina no viņa tās lamāšanā saprast, ko viņš, jo vien tie paši vārdi nedaudz citā intonācijā varēja nozīmēt dažādas lietas, lai skrien ātrāk atpakaļ, vai vienkārši esi kaut ko slikti izdarījis, vai... Bet, nu, pirmkārt, asociācija, ka viņi fanāti. Nu, tiešām, nu, fanāti. Nu, tāpatās arī Jānis Gailīts. Nu, visu laiku sēž, klikšķina, meklē, skatās tos video, kas tur, ko tur mainīt. Tas pats bija izlasējāk Bagātski, Štelmakeri. Viņi, nu, reāli fanāti tā basketbola ir. Tas darbs, ko, jo trenera darbs, man liekas, ir tāds, to es pastīvēju savieties nekad. Nu, nekad. Nu, pirmkārt, tev tavas slavas brīdis ir ļoti īss. Nu, tad, kad tu esi vinnējis, tur Robis ir vinnējis tur Valmieru, nav tā, ka mēs tagad viņus 20 gadus viņam piedosim visu. Jā, nu galīgi nav. Nu galīgi nav. Tagad tiek savukārt Butautam, tas pats viņam beidzās tā trakā spēle. Visu tevi ir uz nākamo dienu jau būtu vēlreiz viņu jānoskatās, jāizanalizē, jābūt gatavam pateikt nākamo. Nu, tas darba apjoms, tās stundas pilnīgi trakas. Bet, nu, Butauts ir... asprātīgs, vai? Nē, viņš ir ļoti asprātīgs, bet to treners, es tieši vakar par to domāju, ka man ir, nu, nevis vakar aizskar, ka bija tā gailīša lamāšanās. Es domāju par to, man ir tā daži draugi kultūrā, kuriem ik pa brīdīm patīk, tā, kad, ai, nu, kultūra jau tur ir tāda tik inteliģenta, kamēr sportā ir tikai tas brutāls, un es tā domāju, nu, cik es dzirdēju par dažiem teātra režisoriem mēģinājumos, nav baigi labāk. Un tas viss fanāts, un arī, ka visu laiku domāju, ka tu izrādi tu kaut kā tomēr to visu filmējot, salīdzināju to režisoru darbu ar treneru darbu, ka kaut kā jā, tas roku rokā ir. Jā, jā, neticami līdzīgi ir tā režisora aktieru pasaule un trenera un spēlētāji, jo abos gadījumos zvaigznes ir aktieri un spēlētāji. Bet tas, kāds būs tas spēles plāns, kā tas viss, nu, protams, režisoriem ir lielākas iespējas, es domāju, nu, viņš nosaka, kurš uzvarēs. Nu, jā, tu tomēr uzmet 0-10, aizmet garām 5 truļas beigās, nu, kā saka, ej, trenējies vēl. Nu. Nē, bet zin ko, es tieši to domāju. Bet attiecības līdzīgas, jā. Bet es to domāju, ka īsmēr režisoram jau nav baigi citādāk tajā ziņā, ka viņam jau tikai liekas, ka viņš nosaka, kurš tūņās uzvarēs un vai būs baigi labi. Viņam ir tas, nu, viņš izlaiž to filmu un tad viņš gaida. Jā. Jo īsmā jau vai tikko uzvarējāt vai zaudējāt, nosaka, jo tie skatītāji kriti. Nu, arī, jā. Bet, nu, piemēram, elementāri, nu, tas, ka, nu, es teiktu, nu, aktieriem arī gadās, ka tev ir kaut kāda elementāra lieta jāizdara un, nu, garš, nu, tu nevar. Nu, kaut kas nav, nu, neticu. Nu, salīdzināt viegli to aizmest garām trulīt, vai ne? Tu vari tā kā, nu, es viņam tomēr varu paprasīt reizes 5, 6, 10, 15 atkārtot. Nu, protams, es tajā brīdī man smadzene vārās, jo man ir ļoti ierobežots laiks. Piemēram, filmējot Dvēseļu putenu, viena diena ir ļoti dārga. Līdz ar to man nav nekādu iespēju, ka es šodien šito visu nenofilmēšu, un tad nofilmēšu kādreiz citreiz.
ja es ievelku kādu stundu daļu tā, ka tas viens aktieks nevar to izdarīt, vai fokusa nav, vai lietu smākonis atnācis jebkas, kas ir noticis. Man visu laiku ir jāmēģina mainīt savus spēles plāns. Man vienkārši pat scenārijiem es esmu pārliecināts par 100%. Es esmu izdomājis katru kameras kustību, visu. Bet es jūtu, ka mēs esam ievilkuši pusotru stundu, man jau smadzene fonā ir jādomā, ko es nedarīšu beigās, ko, ko es taisnē. Un trenerim tas arī tu var izdomāt savu lielisko spēles plānu. Un, un tad viens Čāls dabūja 4 piezīmes 15 minūtes. Jā, uzdriblē sev uz kājas. tas dīvaini, kad tu saki, jā, ka tev treneru darbs nekad, jo tieši kā mēs runājām, man likās, ka nu, tik pacietīgam, cik jābūt ir pacietīgam cilvēkam filmēšanās reizēs, nu, otru tik pacietīgu nav, nu, jo visiem liekas, o, vajag forši, re, kur tā un šitā filmējam, bet tikai tie, kas ir bijuši kādreiz saprot, cik dienas garas stundas tajā visā paiet. Tas gan, jā, nu, man jau pietiek tagad ar šito prieku, ka man krasta mačos ļauj derbī pret Gati Jahoviču taisīt, ka es taisu aktieru komandu pret viņš mūziķis. Nu, kāpēc nevarēju kaut mūziķis? Es nezinu, tas man pret Gati jācīnā. Man vienīgā iespēja kaut kādu viltu viņu piečakarēt, vai tagad zonu nesaksim, ja, jo skatītājiem nav interesanti. vai pakāšu, kad uzgāst zonu, vai skatītājiem nav interesanti, bet, nu, mēs vinājam, jo. Jā, man tagad ir 2-1 pret viņu. Ok, jums ir normālā sērija. Mums ir riktīgs derbijs, mēs viens otru ienīstam, un viņš man ir riktīgs pretinieks treneru darbā. Bet par vēl, par, joprojām par to treneru, kas vairāk kā jūs trenējas, proti Butauc, nu, tu redzēji ļoti daudz no viņa, ja? Vai, piemēram, tev bija pārsteigums, un kā daudziem es pieņemu Jāņa šī te pēdējā epizode, kur es saku, ka Vefs var uzvarēt dajieb ko šo sezonu, un tik, cik tālu jūs gribat, bet gailīši šis te minūtes pārtraukums vienalga būs Latvijas tautā skatītākā VF epizode. Tev tas likās kaut kas ārkārtējs? Nē, es jau godīgi vispār pat nevajag saprast, ka, nu, ka, vai tas ir kaut kas tāds, kas nu, vēl pēc, nezinu, nedēļas būs aktuāls, jo gan režisoram, gan trenerim ir tas, ja viss ir labi, viss ir labi. Turamies pie spēles plāna, nedaudz kaut ko pakoriģē, ejam uz priekšu. Iesaki kaut kādu izmaiņu, bet visi ir dzīvi cilvēki, un ja tevi nesadzird, nesanāk, nu tev viņus ir jāizsit ārā no tagadējās situācijas. Varbūt kāds apvainosies un pa spīti nospēlēs labāk. Varbūt kāds daļ tās saņemsies, un tev ir dažreiz jāizdara kaut kas savādāks. Un man bija milzīgs prieks redzēt, ka Gailītis saprotot, ka spēle ripo ne tur, izdomā šo trako znaroka gājienu, kā es saucu, jo to, ko mēs zinām, znaroks nāk saplēš kļuškas, ko mēs nezinām, un pēkšņi visi ir un iet spēlēt. Dažreiz to trenerim vajag izdarīt. Vārdu izvēle. Nu, protams, es arī lielāko prieku, kad mēs visiem varētu iepotēt Pēteru Višņēvica gēnu. Kurš gan tu varētu šito visiem? Es arī gribu būt to bāgo savas princes. Nu, jā, nu tu vienkārši, kā visi tā runātu. Es domāju, nu tas būtu brīnišķīgi. Katram ir dots. Es domāju, ka Jānis arī būtu laimīgs, ja viņš varētu izteikties tādos vārdos. Bet viņa mērķis tajā brīdī izkustināt komandu un... Viņi ir labi nospēlēt. 19.5 bija izrāvi. Un jā, tieši starp citu pēc tam ļoti labi spēle tālāk ar beigās, gan ar kļūdām, bet tieši Piņero, pret kuru viņš bija, kuram viņš teica you out, un tu, viņš aizdīs labāko spēli. Vislabāko spēli, un viņam redz sejā redzēt, ka viņš ir tāds, nu zini, nu, noskaņojies, dusmīgs. Un... Bet tā arī, man liekas, tā treneru māksla, kas arī, man liekas, ir tieši tas pats režisors, kad tur gan jau, ka viņš arī tagad gadu trenēja to spēlētāju. Tas, cik es esmu visāds doķens un raks, tur arī katram spēlētājam, katrs ir personība, vienam dar tā kliekšana, otram nedar tā kliekšana, otram vajag tieši kaut ko, nu nezinu, tur pamierināt, nomierināt, un man liekas, tas viss arī trenerim ir jāņem vērā, nu viņš uzkliektu citam, cits apvainotos un vispār teikt, es neiešu laukumā spēlē, ejiet tur paši. Nu, tādā ziņā klubā ir labi, ka tev vismaz ir tā sezona, tu vari izmēģināt, viņš apvainojās labi pēc mēneša, tiksim apakaļ. Tad tā ziņā, man liekas, tā izlases darbs savukārt ir pilnīgi sārprāts, nu pamēģini tu tajā mazajā brīdī secināt, kā tu tur līdz galam viņam var. Ir cerši, ka šobrīd ar tiem logiem tie brīži, jo kādreiz tā bija vasara, jūs atbraucāt 3 nedēļas, vismaz tagad ir 2 dienas, nu jā, tur ļoti grūti, un ir cerši tagad, ka vēl bija aizvien mazāk ir tie, kas spēlē, ir daudz spēlējuši, kopā es tieši par to domāju. Tad, kad paņēma, piemēram, Bartānis, un viņš tur ar tīmu ieradīsies piekdienā, nav jau vairs kādreiz, bet viņi jau visi tur ir Ventspilī, VFA kopā spēlējuši. Viņi nekad tur īsti nopietnā mačā ne ar Žagaru nebija spēlējuši kopā, nu ne ar tur Zoriku, ne ar ko. Nu tā. Bet kaut kāds gribējās paprasīt, bija daudz tādu momentu tajā filmā, kurus, nu, tu saprati, kā
šito nelikt iekšā. Būtībā ir tāda liela vēl kaut kur kasete ar momentiem, kas nav ielikt pie 4. Sezonas iekšā. Man ir tāds labs teiciens, tā, ka, piemēram, tu Butautu saka, tu šito nevajag vai kaut ko. Es izlaiku atbildi to, ka es nelikšu neko, ko es neesmu nofilmējis. Un tas teikums, viņš kaut kā gada tādu apjukumu. Man nebija nekas, ko es apzināti neliku iekšā, jo nevarētu. Jo skaidrs, ka vienlaicīgi, man liekas, tā ir tāda režisora un kino veidotāja atbildība, ko tu gribi. Ja mans mērķis būtu vienkārši izklaidēt, samontējot visus rupjos vārdus, ko Butauts pasaka, manuprāt, tas nu, gan viņu padarītu sliktu, bet nu, tas nozīmē vēl sliktāk par mani, ka mans mērķis nevis tāstīt stāstu, kā ir pēc 4. Sezonā, jo neviens nepievērš uzmanības īstenībā komandā. Tikai skatās vēl tas. Tikai šā būs baigi smieklīgi, vai ne? Un tāpēc, man liekas, tā ir tāda savstarpēja uzticība, ko tu vienā brīdī saproti, ka, nu, ka viņš saprot mani, ka es gribu arī nofilmēt to, kā ir, nevis atrast kaut kādas stulbības. Mm-hmm. Un tajā brīdī, ka mēs viens otram noticam, ka mēs meklējam īstenību, tad jau tā uzticības līmenis ir augsts. Un to jau redz pēc tā, kur tu esi pagriezis kameru, kam tu seko līdzi, vai nu, kas ir būtisks. Nu, tas... Un tagad tā uzticība rodas, nu, man ir milzīga atbildība pret īpaši Ramūnu. Nu, kā tas būs, un vai viņš pieņems to filmu, un Bija komandas tāda skatīšana, nu, bija jāparāda no sākuma VF-am, un viņi varēja uzlikt sarkanē šito nedīkstrādi. Es biju solījis Butautam, ka es viņam noteikti parādīšu pirmajam. Tas bija ārpus jaunups un VF vadība to nezināja. Mēs viņam parādīju, bet tad, kad tā filma iznāca, tad jau viņš bija laikam prom. Jā, nu viņš uz pirmizrādi vēl bija, bet jā. Jau laikam jau bija skaidrs, jā, ka viņš vairs nebūs jau nākamajā sezonā. Nu, man bija reāli problēmas tikai vienīgi ar Kavaļausku. Jo Kavaļauskas bija čalis, kuram bija tā pārliecība, ka nevienai kamerai nav jābūt, nevienā ģērbtuvē, mm-hmm. nekur nav jābūt. Un tad, lai gan viņš bija super vecs, nu viņš bija asprātīgs. Jā, tās, jā. Tādam ir jābūt komandā. Tāpat tās, kā jābūt tādam Jani Čēnakam, un kurš vienkārši ņem un visus apliek. Nu vienkārši, ja kāds kaut ko neizdara, vienkārši apliek, un tu zini, ka tu nedrīkst tādā pusspēkā kaut ko izdarīs. Nenoķers viņu piespēli, viņš tev nu, normāli iedos iekšā. Visi uzreiz ir gatavi spēlēt. Tad bija arī, nu, kā tu otro leiti sauc, toreiz aizmirsu? Donāts Zavackas. Jā, nu tas atkal bija tāds, kurš, tā ka visi jau sāk uzvilkties pa daudz, viņš tā stop, porņi. Viņam arī bija tas izskats tāds. Viss tā, nomierināsimies, mūsu mērķis ir tāds. Un tad tā ķīmija viņiem bija ļoti, ļoti laba tiekšā. Starp citu, Kavaļauskas bija tāds. Nē, bet par Kavaļauskas gribu zināt. Jā, jā, pēc mēs filmējam, viņš vienkārši pagriežās novāk bikses. Vai vienkārši nefilmē. Un es skaidrs, ka mēs tādu lielu pliku dibenu pa vidu kadrā neatstāšu, vai ne? Nu tāds, viņam bija tādi joki. Bet kopumā, starp citu, Kavaļauskas, nezinu, vai tas bija, man būs jautājums par Kavaļausku, bet man viens pazīstams komiķis Lietuvā, viņš arī liels Lietuvas basketbola fans, un viņš arī ar kaut kādiem tur kantoriem brauc filmēt, kā Lietuva iet pasaules čempionātu olimpiādē, un viņam visām intervijām, bet tajā laikā Kavaļauskas bija go to guy. Ja vajag kaut ko smieklīgu, lai pastāsta kaut kādu smieklīgu lietu, kā gāja tajā spēlē, tur nav jāgi intervēt kaut kāds jaunkunis, kas vienkārši teica, nu, mēs spēlējam savu spēli, un tad, iespēja Kavaļausku kaut ko tā godīgi stāstīs. Bet jautājums par Kavaļausku, vai to varēja pamanīt. Tajā sezonā bija Vils Daniels, CJ's Rowlands, latvieši, vēl Zavackas. Mums, man liekas, Jānis Gailis tad bija jau pie komandas? Jā, bija. Bija. Jā, viņš teica mums podcastā, ka īstenībā Kavaļauskas tā komandas garā bija atslēgas spēlētājs, jo Kavaļauskas bija, ir eiropiets, lietuviets, tā kā mūsu mentalitāte, bet bija spēlējis koledžā. Un kad viņš tās divas pasaules, tās divas tos amerikāņus un latviešus, tā kā bija tas tāds vidutājs, kurš viņus tur saveda kopā, varēja ar abiem pakomicēt tā, to varēja kaut kā just, ka viņš pildīja tādu lomu un braukāja līdzi? Vai? Tā, kad viņš būtu vairāk gan ar ārzemniekiem, gan ar mūsējiem kopā, sīkā, var būt, ja tu tā saki, bet man vairāk bija tā sajūta, ka nu, pēc uzvarām, pēc zaudējumiem bija cilvēki ar tām dažādajām cepurēm. Nu, zinkā, saka tāds Janič, kas nekad, nu, viņš, absolūts, viņš ir komandas līderis, skaidrs, nevienam, ja pajautā, visu komandu nobalsos, kurš ir labākais spēlētājs, Janič Čēnaks, ja nē, dabūs par pugnu Janič Čēnaks. Nu, tā, ka, nu, tas ir pilnīgi vienalga. Zinās, balsās lielāks blauss, vai ne? Tas pilnīgs, ka tev ir tāds līderis, kurš sēž autobusā pa vidu, ap tevi turās. Tad tev ir tāds, kas asprātīgs, bet turēs kopā. Tad ir tāds, kas nomierinās. Nu, tā, kaut kas, un pa vidu bija Rolands. Rolands tādā ziņā man atstāja vēl lielāku iespaidu, jo
Visi tie stāsti par to, ka ir tas viens čalis, kas atnāk stundu ātrāk un iet kom pēdējais, tās bija viņš, vai ne? Toreiz Pašečņiks arī bija, man tā viena epizode, kas ir filmā arī palikusi, ka Pašečņiks tur šausmīgs līnki kaut ko, nu, es nezinu, kāds tu biji, bet nu, man nāk šausmīgi nepatika tās visu locīšanās. Nu, tajā jaunībā jau liekas viņš vēl nav. Man ir 40 miļetie, kas jūt, ka nebūs NBA. Tas ir svarīgāk pat par basketbolu prasmē. Lodzu staipieties, tas ir šausmīgi svarīgi. Nu, lūk, un tur bija atkal, kāpēc es laiku, Domantas Zavackis, un tas atkal viņam tā nevar, tu esi garš dilda, tu izaugsi liels, tu spēlēsi nopietni, tieši šitas nāks apakaļ, vai tev būs traumas, vai nebūt. Un tāds kaut kāds salikums, un pa vidu ir, mēs pat Dairu Bertānu nepieminam, kurš vispār ir tāds, nu, pieši perfektais latvietis, nu, tāds, bo, mauc. Tajā laikā vēl raķeta. Nu jā, neiestūķi, neviens viņu stūrīt, nu, nu, tas arī drausmas, jā. Tas, ko es gribēju pajautāt, vai tu var pēc tam bija, jo par ko man ir, es ļoti, man patīk šis darbs šobrīd, gan podcast, FA, gan tās studijas taisīt, gan uztaisīt video, bet tas, kas man nepatīk priekš manas veselības ar šo darbu, vai tev arī līdzīgi tajā sezonā pēc tiem, ko tiem izšķirošiem zaudējumiem bija, ka man ir tā stulbā lieta, es jau tā pārāk daudz pārdzīvoju par komandām, kas man patīk, un tā kā tiešām jūt līdzi, kāpēc tā, un tagad, kad es vēl strādāju ar viņiem, un kad man viņi tā kā vēl tā emocionālāk tuvāk, Nu, man bija tāds, nu, tā kā vevis zaudē, es tā nevaru vienkārši aizbraukt mājas, es tā, man jāizstaigājās, jāpadomā, vai tu arī kaut kā bišķi tā kā patū piegāji, ka tev emocionāli, nu, bija goļi grūtāk tie zaudējumi, nekā vienkārši tā kā profesionāli. Es teiktu, ka man tagad tas ir, jo tajā brīdī man bija viņi zaudē, protams, ka man ir žēl, bet, tev, bet es varu tā, ko es filmu beigšu. Nu kā, nu vienkārši, atkal tas stāsts, ka mums nepaveic, tai latviešu basketbolā, nu vienkārši nepaveic, jau kuru reizi, nu, tu esi tik tuvu, un tur vēl divi soļi, mums būtu, nu, tāda filma, kas ir, nu visi, Final nu, Four to un tagad, un zaudē, ko tagad, nu, tagad es taisīšu par to, ka Latvijas čempionē, nu, forši tā arī darīšu, bet tev uzreiz man jāizdomā, pilnīgi savādāks veids, kā to filmu būvēt, es vairs nevaru būvēt uz uzvaru, man ir jābūvē, Kaut uz kaut ko citu, un tad līdz ar to es sāku domāt, man tā sāpe lielā nāk pēc tam, tad, kad es zinu, cik viņiem tas ir svarīgi. Nu, piemēram, tagad es šausmīgi uzvelkos, ja cilvēki kritizē Štelmacheru, nu, pēc šitās spēles, izmantojot vienus un tos pašus vārdus. Viens ir izpļāvis ārā, kad Latvijas treneri nav sasniegumi mūsu līmeni. Nu, viens šito pasaka, nu, izklausās baigi varani. Un tagad, ja man to kaut kāds piektais cilvēks atkārto, tā nav viņa doma. Izlasīja, saprata, izklausās gudri, vai ne? Un te ir tā, man liekas, lieta, kas mums vispār Latvijā ir baigi svarīgi. Mums nevienam nepatīk klikšķu kultūra. Nu, tas, ka tev vienkārši liek portālos kaut ko, kas tikai saklikšķinās pēc iespējas. Pašiem tas nepatīk. No kurienes tas nāk? Mums no kapitālas. Vairāk klikšķu, vairāk nāks naudas. Un mēs visi, kopš arī sākām sakot Porziņķim Ņujorkā, mēs atceramies, cik tas bija uzkrītoši. Kaut Steven A. Smith par visu bļauj. Visi viņi bļauj pēc iespējas skaļākiem izteikumiem, jo tad uz viņu kanāliem iet. Es varētu jau nedzirdēs, jā. Nu jā, bet zini kā, a mums to vajag, mums no tā mēs baigi neko nepelnam vairāk. Tiekam prom no šitiem skaļajiem kliedzējiem, ir forši izanalizēt, nu kas notika, varēja bišķi savādāk to spēli, varēja savādāk, bet tev, nu tikko mēs iedzīvojamies tajos skaļajos lozungos, Nu, tas ir traki, tas nepalīdz nevienam, tas nepalīdz basketbolam, tas nepalīdz kādai attīstībai. Kā mēs sevi pieķeram pie tā, manuprāt, vienkārši pa nagiem. Nu, tur man dusmas. Jo es domāju, ka nav neviena cita cilvēka, kam ir smagāk par Štelmacheru. Nu, un tā ir vienā brīdī, tā cilvēcis, stop. Nu, tā, nu, mēs varētu padiskutēt, vai viņam ir jāpaliek izlasē, vai nav jāpaliek, vai nu, noteikti ir jābūt prom, bet miegs, nu es nezinu, man piemēram, tu kaut kāds Agris Galvanovskis, nu piedod man, nu nevajag tev publiski tagad iztirzāt, kā tu būtu savādāk to spēli aizvadījis. Es nezinu, nu man kaut kā man tas viss ir par daudz. Tur Latvijas basketbola scenē bija daudz komunikācijas, bet par šito, es tad citu Ainārs Bagatskis vienā intervijā tieši pie ģenerāla. Jā, dzirdēju, labi interviju. Viņš tur ļoti labi pateica par tieši to teicam, kas tiešām daudz skanēja, ka nu, tam es arī nepiekrītu, es uzskatu, ka Štelmachers kaut kas kļūdas pieļāva, bet tam, ko teica, ka Štelmachers čepa nav tajā līmenī, lai trenētu šos latviešu basketbolus, Bagatskis labi pateica, tā kā, nu tad Lebronu vispār neviens nevar trenēt, tā kā redz. Tā kā šis bišķiņ apstāsts, mēs uz brītiņu saprotam, zaudējām skumji, Mums tam ir jātiek pāri, tam ir jāpār dzīvo. Tā nevajadzēja būt, tā ir milzīga netaisnība. Nav laiks, nu nevajag vienu nolinčot. Nu, ir žēl Štelma, nu ir žēl. Protams. Vai tā ir pareizi, vai jums priekšu,
Varbūt tiešām viss. Nu, diemžēl trenerim ir smaga būtība. Ja tu nepaveicās, nu, tu nevar varbūt turpināt. Nu, tā, nu, tas not... jāatgādina tas stūbais uzvar komandu. Nu, jā, tieši tā. Nu, varbūt tas tā ir, bet miegs, nu, pietiek. Nu, tā sapratām, bet nenogalinam. Jā, par, vēl, man tāds, par dokumentālo kino vēl tāds... Tu teici, ka tur nu, tam tāda loma, un tu filmēji it kā dokumentālo, bet es pats esmu bijis tādās situācijās, tur mums priekš tāda viena projekta, tur Komediju Latviju, mums tur filmēja arī, kā mēs tur gatavojamies, aizkadrā, backstage, un tur nu, vairākas pāris dienas. Un es biju daudz skaties doķens, un es ļoti daudz skaties doķens, un es nekad nebiju tā iedomājies, un tikai tā, ka man tā filmē kā doķens, tad es tā sapratu, ka bet tev visu laiku ir tā kamera, un gribot, negribot, it kā viņa arī bija tā neuzkrītoša, bet es visu laiku zināju, un nav kādreiz sajūta filmēt tās doķens, ka tomēr tie cilvēki kaut kā bišķīt sāktās savas lomas, tā kā, nu, varbūt arī jau parādīt vairāk, kad es esmu tur tas līders, es esmu tās, es esmu tas smieklīgais. Šis ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, ļoti svarīgs. Manuprāt, dokumentālās filmas sāks tikai tajā brīdī, kad cilvēki ir beiguši šo darīt, jo dabiskais iespējas ir tāds. Un, protams, ka tu gribi, tu gribi būt nedaudz labāks, tu gribi nu, tev bēls parādīt lietas, kas tev, kur ir tavas vājības. Bet mieklis, kurā tu atkal ar to savu uzvedību, ar savu to, kur tu esi notēmējis kameru, kāds tu esi, vienā brīdī rada to savstarpējo uzticību. Un principā tas maģiskais mieklis ir tad, kad tu pēkšņi secini, ka tev ir pavadījis dienu un visu aizmirsti, ka tev bija kamera. Un tādi brīži ir. Man bija viens tāds brīnišķīgs mieklis, kad mēs Grieķijā filmējām vien latviešu meiteni brīvprātīgo, un viņai kaut kāds meiteņu pasākums. Un vienkārši kaut kāds nezinu, nu 10 meiteni sēž, kaut ko tur runājās. Un es esmu pa vidu ar kameru kaut kādā viņu meiteņu ballītē. Izklausās fantastiski. Un es arī šajā brīdī secinu tā stop, viņas ir pilnīgi mani aizmirsušas. Viss notiekās, un es tagad esmu tur, kur es nekad dzīvē dabiski nevarētu būt, jo nu, skaidrs, ka nu, tā mēs zinām, veču kompānijā viena dāma klāt, mainās pilnībā enerģija. Nu, tur tieši... Jā, pēkš... mēs nu jā, tāpēc ir forši, ko tie Džeku vakari, bet tur pēkšņi tā, es pieredzu to, kas īstenībā neeksistē. Un tas ir tas mirklis, kad, manuprāt, sākas dokumentālā kino, kad tu vari iegaut. Un tas ir iespējams. Bet tas ir laika termiņš, nu, kad tie spēlētāji jau, nu, vienkārši, kad būtībā cilvēks ar kameru, viņi nāks treniņi, viņi zina, tur būs cilvēks ar kameru, tur būs grozes ar bumbām, tur būs, nu, ka viņiem tas sāk vienkārši likties kā... Laiks, cieņa, viss kaut kas, nu, piemēram, arī, nu, kaut pirmā diena, nu, tev ir kaut kas negājis. Es neskrienu tev nebāžus kameru sejas, lai gan es redzu, ka tu baigais kadrs būs. Vai ne? Es varbūt pirmajā reizē neaizskrienu tev pakaļ, ka tu tur aizcēri durvis. Nu, lēnām. Mm-hmm. Tad tu secini, ka īstenībā es neko nemaz tādu nedaru tur. Nu, tas ir, nu, tu lēnām saprot, uzticies, ka es negribu atrast. Nu, piemēram, notiek kaut kas nu, šausmīgi neveikls, bet nesvarīgs. Nu, es tagad to filmēšu, nu, pēc kam, man to nevajag. Nu, es filmēju kaut ko nedaudz citu. Mm-hmm. Savukārt, tu izdari varbūt absolūtu muļķību, bet viņi pa tēmu, un es to filmēju, tu jau sāc saprast. Ok, labi. Kad, okay. Bet man šķiet arī ļoti šaura tā līnija un plāns tas ledus būt tam dokumentālistam un tam novērotājam no malas, lai tas, ko tu saki, lai ir tā pilnīgi objektīvā informācija. Un nekļūt atkal tā kā pārāk tuvam. Nu, tu nevar katru vakaru tomēr iet, krogā dzert ar visiem. Un, tas vispār neiespējami. Ja es sāku kādu kopā tur dzīvoties, tad man jāzina, ka es esmu jau visur viņu nofilmējis. Nu, tur, vai arī nu, tad tiešām nu, tad es zinu, ka es tagad neesmu labs dokumentālists, jo es vienkārši gribu nu, tā kā, nu, ar viņiem padauzīt. Nu, man tāds brīdis bija. Man tāds brīdis bija, proti, tieši VEFA. Nu, zin, ka tajā brīdī es vēl tur dalā spēlēju pietiekami labi un viņi spēlē to, ka spēlētāji aiziet tur ģērbties, es esmu visu kaut ko tādu safilmējis, viņi pārtraukumos metu tur no sodiņa, trīnītes, baltā līnija, tas. Un dzīvkā, un vienu brīdi, nu nāc tu arī ar mums, un tu savi, nu man kā basketbolistam, uzmest ar Helmanu, ar vienkārši uzmest ar šitiem čaļiem. Un tajā brīdī, nu kā, es daru neprofesionālu lietu, es nolieku nost kameru, jo man šito gribas vairāk. Nu, labi, es sev saku, tur attaisnoju 101 lietu, jā, man šitas jau ir, un tā tālāk, bet es tajā brīdī apzināju to pārkāp pāri. Vēl tas Miks Kļaviņš jau bija fotogrāfs tāds, jā. Nu, viņš piedod man, nu, publiski, nu, cūka vienkārši, jā. Jo bija tā viena reize, kas vēl šitas bija, Mazurs vēl tur. Mazurs neklājās. Un es viņus visus vīnēju, savot, man ir bildi, zaudētājiem jāpumpējās, Helmans pumpējās, es blāk, viņš nopčē, viņš man nav līdz šim brīdim viņu atsūtīja. Te tā ir bildē, bija jābūt. Ar tas viņš gaida kaut kādu tavu dzimšanu. Nē, es nezinu, maus, ka viņam Helmans ir piesolījis to pašu, ko viņš vairāk.
kā darīt pretiniekiem. Nu, kā mans ir šāds tāds lietas solis. jā, tāpēc es domāju, ka viņš baidās. Cūka. bet tas ir tas brīdis, kurā es tiešām nedaru labu darbu, jo ja tu gribi, tu nekad nepa tuvu. Un tas ir, tu gribi, nu, protams, ka es gribu kaut kādā ziņā draudzēties, es gribu būt pieņemts tajā visā. Man negribētos, kā neizdevušajam basketbolistam būt kā daļai no viņiem. Bet nē. Nē, tu visu laiku tā kā bišķi tu. Un tā ir jautājums, ko tu gribi. Nu, tieši, ja tu gribi padraudzēties, dari to. Tas tāpēc, bet... ja tu gribi taisīt filmu, kurā tu pirms tam jau esi izdomājis, ko tu te nofilmēsi. Tad arī būs tas, ka tu filmē kaut kā savādāk. Un es nezinu, cik liela tā uzticība, bet tu kaut ko saliksi tur kopā. Un tā lielā uzticība, man liekas, kaut kas tikai tajā brīdī, ka tu tiešām esi gatavs iztērēt to ilgo laiku, vai nofilmēt, vai ja filmēt tevi, tad redzēt tevi ne tikai tajā brīdī, ka tev tur ir veiksmīgs stand-ups, bet neveiksmīgs stand-ups. Un varbūt tikai trešajā neveiksmīgajā tu būsi pietiekami godīgs pret mani, lai atļautu to nofilmēt. Nu. Es tikko savu, ka īstenībā tā, labi, protams, tu teici, ka tur dvēseļu putiem filmē, tur iet tas čočiks, un tad ir bišķi jādomā, ok, ja mēs nevarējam šodien izdarīt to, tad tas ir jāmaina. Bet tad kopā, es mācījos kino režiju, bet tāda, kā režisoram, tāda fundamentāla atšķirība starp spēlfilmu un dokumentālo filmu ir, kad spēlfilmai jūs kopā pirms tam kaut kādā galda periodā uzrakstat scenāriju, un tad jūs īstenojat to scenāriju, tad dokumentālā tomēr ir tas, kad jūs sākat darīt, un kaut kāds, protams, uzmetums ir, bet tad atšķirībā no tā, nu, un tad veidojās jau tas scenārijs un domas, jūs jau rakstat, nu, jā. Kamēr, kad jau ir materiāls. Bet cik ļoti dažādi tie veidotāji filmi, arī kā dažādi filmu rezultāti, vai ne? Mēs pirms paspējam parunāt abiem diviem patīk tā filma, kā bija tas Hoops? Hoop Dreams, jā. Nu, kā tu redzi tur, ka tie puikas jau sen uzticās tiem filmām. Ja tur gadiem seko jā, visi. Jā, tu gadiem seko līdz, un tas ir rezultāts, ko es cienu, piemēram. Man tā filma ir tiešām tuvākā filma basketbolu. Tajā brīdī tas ir viens kaut, bet tie ir citi filmētāji, kam tas savādāk inicē. Tu vienkārši nofilmēt šo portretējumu par to lietu un tas ir līdz ar to katrs dara, kā grib. Visi sāk, manuprāt, tomēr ar to kaut kādu savu sajūtu, ar to, ka tas būs tas scenārijs un uz to mēs ejam. Un tad kaut kas nobrūk, nu, un tad vairs neuzvar pie 4. sezonu Eiropā. Nu, kas tas būs, par ko tu stāsti? Nu jā, vienmēr, tad es pieminēju arī pirms kadrā tāds Last Chance You, ir tāds tādā par amerikāņu futbola universitātēm seriāls. Un tur un viņas ir kā tās Džuko universitātes, bet viņas ir ļoti labas. Un viņi mēģina tā kā palīdzēt tiem spēlētājiem tikt augstāk uz NCAA pirmo divīziju. Bet viņiem pēdējā sezonā ar vienu koledžu gāja nereāli grūti, jo tur sanāca traumas, bla, bla, bla. Un tā koledža tā vietā, lai viņi cīnītos par štāta čempionu titulu, aizvadīja neveiksmīgāko sezonu pasaulē. Un tas pats bija par futbolu parasto. Tāds seriāls Sunderland Till I Die. Sunderland futbola klubs. Izkrituši no Premjerlīgas. Seriāla premisa sākumā par to, kad filmēsim doķeni, kā viņi mēģina tikt apakaļ Premjerlīgā, bet viņi tajā sezonā paņēma un izkrita vēl vienu līgu zemāk. Jā. Un kad tu saproti, nu, ka tajā filmēšanas procesā vispār tas viss koncepts, kāpēc tu to dari, un tur viss bija jāizmaina. Jā, gaidījām, ka cīnīsimies par top 3, cīnīsimies par 17. vietu. Nu, tur ļoti interesanti. Zini, ko es gribu pajautāt, lai mēs saprastu to titānisko darbu, vai varbūt tieši otrādi, nu, mēs nebija tik daudz. Cik daudz bija kopējais materiāls VF filmā safilmēts? Viss tas jau cik gadi pagājušies. Nu, aptuveni. Nu, dokumentāls nu, draudz. Nu, ārprāts. Nu, reitnēs, ja tās ir nu, kaut kādas dienas, nu, nezinu, mēs šausmīgi daudz dienas filmējām. Nu, tas kaut kādi, nu, piemēram, nu, paņemam 30-40 dienas esam nofilmējuši, piemēram. Reitnēs, katrā dienā ir stundas, nu, 10. Visam, nu, un tagad, nu, tad tas Rihards Olmans, kas arī dabūja tā Alvalžu Petersonu balvu par to ieguldīju, nu, viņš sēš un tagad izvēlās. Viņam bija, nu, tāda butauta labie teicieni, vai ne? Nu, piemēram, kad uzmundrinošie. Un tad izvēlēs vienu no 500, kurš te iederēsies. Un tam visam ir jāiet cauri, vai ne? Nu, jā, jā. Jo par tieši par to pašu, ko es stāstīju, ka mūsu divas dienas papilmēju, un tad man kopā bija jāiet cauri tam materiālam, kad tā, nu, tā kā bijām filmēt, divos. Un tagad viņš man parādīja, tā kā, nu, Rudolf, rēķinies, ka tev, nu, tagad, lai mēs iziet tai pirmajai dienai, nu, kaut kāds, nu, pilnu dienu rēķin, ka tu nāks pie manis, un tad es domāju, ja tu saki 30-40 dienas, tas ir vaipra. Bet, nu, jā, nu, bet, redz, ka atkal labi, ka kurā brīdī tas sanāk, jo, nu, tajā brīdī mana motivācija bija milzīga, man gribējās to redzēt. Tur nekāds budžets tam vispār nebija, man tikai ļauj man aizbraukt līdzi web spēlei, man iedos ēst, es redzēšu, kā tas būs, un, protams, tur arī, nu, ir budžets to strādāt, bet, nu, ne tik liels, bet visiem mums bija tā iespēja,
kas strādāja tajā komandā, nu gribējās redzēt to iekšanu. Un tajā brīdī tas ir cits. Un tad tu mēģini arī pats ielausties kaut kur, ne tur būt klāt, tur arī, ja saka, to sasto spēlētāju esot starp tiem visiem. Nu, tad tā akreditācija tev neļauj būt tur, kur tu gribi būt, bet tu mēģini kaut kā iesprauktēs, jo tu esi izlases skreklu, uzvilcis, un tad tu kaut kādai lietai izeji cauri, lai tikai nofilmētu. Nu, tu... Cilvēka kamera ielaiž vairāk nekā cilvēka bez kameras nu, vietās. Nu, tajos starptautiskajos es pat teiktu tā vidēji. Man bija, kurš no spēlētājiem, Timo vai Bertāns, kurš bija tas, kurš ģērbtuvē pat uzlika pats GoPro kameru, lai man vienkārši kaut kas būtu, jo nevarēja tikt kaut kādas pirmās dienas iekšā. A, tur jau viens zaudējums un viss beidzās. Mm. Bet atkal tu redzi to treneris, atceros vienmēr to pret to Sloveniju, tas mačs pirmais, ka mēs vinējām, kad Bagijs bija sagatavojis kaut kādu agresīvās spēlēšanas video. Un tu gan bija tas, ka tu redzi, ka treneris tev ir kaut ko izstāstījis, palaidis video un čaļi iet ar citām acīm ārā. Izmantot Kaspars Bērziši, ka teica, ne, man šito nevajadzēja rādīt. viņš gribēja aiz laiku tikai smākas muzeju. Es jau tā pats savāds piezīmes. Parādiet bonsai koci, nezinu, jā, kur jā, jā. Ķemē. Bet beigās tā arī bija blūms, tur tā to nabak Zorana mocīja kā ārprāts. Jā, noslēgumā es gribēju pajautāt tāds ātros jautājumus, kuros varbūt mēs tik ļoti neuzpūst. Bez filmas, bez nekā, kas tev kā sporta, tu esi... Es to sapratu, kad mēs tevi šogad noķērām arēnā Rīgas brītiņu spēlē, ka vēl varēja nākt 300 skatītāji. Diezgan daudz zini par basketbolu, es tātad arī vienkārši līdzutējs. Kas tev ir kā līdzutējumi? Izlase latviešu klubi kaut kāds viens, divi spilgtākie momenti no Latvijas basketbola, kas tev ir palikuši atmiņā? Ui, kāpēc uzreiz tas bēdīgais nāk? nē, spilgt, ok, pozitīvi spilgtākie. interesanti, man... Man bija tas, es tiešām, kas pirmais nāk prātā, nes kāpēc, lai gan man jāizvēlas komandu, kurai sekoju visvairāk līdz, tas noteikti ir Vefs, bet tas gads, kad mēs mēģinājām Latvijas basketbola līgu padarīt populārāku LMTB traumas, tur tas projekts, bija tās studijas ar četriem, un, jo man tiešām ir tā pārliecība, ka tas ir tikai un vienīgi darīšanas un budžeta jautājums, jo nav neviena iemesla, lai mums kaut kāda sveša līga būtu svarīgāka nekā Latvijas basketbola. Tā tam vajadzētu būt. Un tam nav saruna par to, ka tur līmenis ir cits. Tev pietiek ar to, ka tie ir tavi čaļi, kas tev, kam tu jūti līdzi un kuri sitā savā starpā. Un es kaut kā ticēju, ka tas ir iespējams, ka tu uzaudzēji to savstarpējo intrigu, tu uzzini to spēlētāju stāstus un... Un tā bija tā sezona, kad Valmiera toreiz vinēja. Un bija kaut kāds tas viens brīdis, kad es tur viņus, ka Robis tika intervēts, un tā visa komanda, ko es piegāju, nu čaļi, mēs esam studijā, un tur ir Robis, nu nevar tā palikt. Un visa komanda bija tāda, jā, un viņi skrēja un uzleca virsū tam Robim virsū. Un tā bija kaut kā tāda sajūta, ka gan tas mans darbs, gan tie visi svētki, kas ir kopā, nu kaut kā tā sagāja kopā, tas man bija tāds, tiešām tāds, nu, viens... No izlases, ak, Dievs, ir tik daudz sekots līdzi un tik skumjas beigas. Nu, tad tās skumjās lietas, un tas skumjas jau laikam varbūt arī spilgts, nu, tajā man laikam. Nu, tās skumjas, jā, ir tas, jā. Kas tas... tev morāli skumjāk, tad labi, tad šādi? Tas čēles saskriešanās ar Adolfu kopā tajā plus 9 mačā, ak, Dievs, nu. Nē, nu, šitas, es, nu, protams, ka pagaidām, nu, tā Bulgārija vēl ir pārāk tuvā, nu ka tas ir tiešām sāp, nu zin, kā, man šis liekās viss skumjākais nu, laikam. Nu šis tiešām sāp, un arī meitenēm, ka viņi saka, nu tās tik nebija pelnījušas to visu, un tāpēc te tik grūti par tādu pozitīvo, bet man gribās tomēr par to pozitīvo, jo mums ir čaļi NBA, labi, šogad tie divi, nu, nav žēl Kuricu, man arī ļoti, ka to, ka viņam nesnāk, bet tomēr, ka tāds Porziņķis ir stāks, Dāvis ir vienkārši perfektais latvietis, visu viņu uzvedību, visu, ko viņš, kā viņš dar, kā viņš sev, nu, kaut nu viņam veiktos vēl labāk, bet tas ir tomēr tāds brīdis, kas ir šausmīgi jānovērtē, jo tajā brīdī, ka mūsu visas jaunatnes izlases ir A grupā, kaut kā liekas pašsaprotami, tā ka mūsu bet... tur NBA čaļi ir tur, nu, tas nav tik viegli, nu, tas nav tik viegli, un, nu, dažiņi arī paies kaut kādu pāris gadu un varēs atskatīties, ceru, ka tā nebūs, bet atskatīties kaut, nu, šis brīnišķīgs laiks, jā. Es tev zinu par izlases spilgtākiem pozitīviem no tā paša, ka tu taisīji filmu. Ir ļoti skaisti. Sanda Valter pret Spāniju. Spānija, tas arī. O, tas jā. Tur es man palic atmiņā, jo tur bija gan sliktās emocijas, ka likās, ka jau viss, kad Latvijai bija Latvijas čempionātā par tikšanu ārā no grupas, man liekas, mīnus 15 pret Igauniju pirmajā puslaikā. Jā. Un tad otrajā puslaikā vienkārši iznīcināja Igaunis. Ok, vēl divi ādrie jautājumi.
Tu man tādu grāmatu galvā tagad atvēr. Par visu tā. No visiem jau Kārļa Mužnieka laikiem. O jā, uzdaisies vēl vien podcastu skatījuši. Filma, sporta filma, ko tu vai vairāks, ko tu ieteiktu cilvēkiem, nezinu, dokumentāls mākslas, bet par sportu kaut kāds, ko obligāti ieteikti nostīties cilvēkiem. Klub Dreams mēs tikko pieminējām. Klub Dreams, jā, tā dokumentāla. Jā, noteikti. Ir Netflixā. Jā, sapcīt, man milzīgs pārsteigums. Es tiešām, es daudz tās filmas skatās. Nu, protams, viņas kā nāk, tā aizmirstās un... Bet es tikko to Blue Chips redzēju. Jā, nu, Penijs Hardvēs bija man absolūti mīļākais spēlētājs. Ah, okay. Un pēkšņi izrādās jauns šaks Penijs tur iekšā. Un vēl tas stāsts ir ļoti loģisks un basketbols labi nofilmēts. Kas vēl tādā mazā iekavā. Nu, ne tikai tie, bet arī tie, kas taisa basketbola filmas, nu, tagad uzlidot augstāk tā krievu filma. Jā. Nu, Johai Dīn, nu, tie kaut kādi kuri gadi, un viņi visu laiku katrs uzbrukums ir spraudiens no augšas. Tā ne. Kas tas tāds ir? Nu, un tad, kad tu redzi tā tiešām labu basketbolu, man tiešām jau kā viņi to ir nofilmēja. Nu, tā, tā. Tātad Hoop Dreams, Blue Chips? Jā, tas būtu tāds. Rebound. Jā, Rebound noskaties, ja tu neesi redzējis. Labi. Rībā ir filma, tu par to Ear of the Goat. Ear of the Goat, jā. Tā ir filma, par, ko uzskata par labāko basketbols, kurš nekad nekļuva par profesionālu basketbols, viņam tur visāds problēmas bija, bet viņš bija īsts un klīstot leģendas, ka viņam leciens bija tāds, ka viņš no vairoga augšs varēja uzlikt dolāru ar lecienu savāk. Meli. Nu, visticamāk, bet ja leģendas klīst, tad leciens bija iespēdīgs. Un pēdējais, trešais ādrais jautājums vienalga, tātad ir bijis par boksu, ir bijis par tautas dejām, kuras arī kaut kā uzskatījuši par sportu, esmu bijis mēģinājumos klāt. Jo. Crazy. Beigās, iedomājies, cik tas ir veselīgi, visi iztiep tie pūgni galvi. Jā. Jā, es tam citur arī baigi vienās dziesas sākos, man stāstīja, ka lūza potīts, kad bija Skonto stadionā vienreiz tas liela koncerts, un tur bija tas, nu, tas laukums uzliks no tiem tādiem kvadrātiņiem plasmas un lija. Tur visi tur krīt un ir bijis tātad par boksu. Vajag teipoties, nu, pirms. Nieks tā pulti potīt. Kaut kāds sporta notikums, nenalga basketbols, hokejs vai kaut kāds stāsts, par ko tu gribētu uzņemt, ja būtu, nezinu, laiks, rocība, nezinu, finansējums, par ko tev tāds gribētos uzņemt doķeni vēl? Kaut kādu sporta pasauli. Nē, es laikam mākslas filmu gribētu. Vai mākslas, ok, jā. Nu, laikam, nu, divi stāsti, ko man gan viens ļoti gudrs kino režisors teica, lai nestāstās savas idejas, jo es te vienu biju izstāstījusi jau kāds taisa, bet nu, lūdzu, neatņemiet mani, jo es gribētu par to TTT ļoti uztaisīt. Nu. Jā, jā, un es pat to varbūt mazāk saskatu kā filmu par uļu, lai gan vajag padomāt, varbūt to vajag, bet... ka uļa jau bija nopelnīts. Mēs bijām pelnījuši uļas atnākšanu, jo tas sākums ar cāli, kad karš nu jā. Tikko bijis, izsūtīšanas tikko bijušas, un mums vēl te kara uzvaras laukumā vāciešas, un ir tad meitene, kas sāk spēlēt basketbolu, un tajā brīdī mēs visi tam pieķeramies, mums beidzot ir kaut kas aiz kā, un tas ir tas mieklis, kurā tas nav par nekādu naudu, tas nav loģiski. Mēs tevi 16-18 gadu tev laikam, tev ir jāprecās, tev ir kaut kas jāstrādā, un tu ņem to savu bumbiņu un kaut kur met kaut kādos groziņos, nu kāpēc? Un tas ir kaut kāda tāda diezgan liela mīkla, kas man ir un gribētu tos uztaisīt. Protams, par šito trako vīru arī būtu. Vai par viņu kaut kad ir jābūt. Un pats vēl viet. Tur jau ģimenes pārāk ir cieši, kā teikt, kontakts. Skaidrs, kā tu gribētu nofilmēt. Parādīt. Tu bet, un jums abiem jautājums noslēgumā. Es domāju, ka Dzintars zinās par tevi. Es neesmu pārliecināts. Redzēsim. Vai jūs Dzintaram zinat pirmajam atbildēt. Pirmo latviešu filmu par basketbolu? Pirmo? Tā nebūs tā Krauliņa filma? Par Krauliņu? Nē. Par Garo Jāni? Jā, tāpēc, ka mani sauc Aivars Līdeks, kurš tam citu Brigmanis. Brigmanis. Jā, Brigmanis filmēs, tā ir pokšu filmu. Man mājās viņi ir diskā, es viņu dabūju, jo man kaut kad brāji krustās, kad man bija masas uzdāvinā, nosties filmu pasko. Jā. Es nesam viņu dosties, jo tur tas kādrs, ka viņš mācīja viņam lektam gariem augstāk. Lēc tā, lai es varu, viņš pats bijis zemes, lai es uz tavām zolēm varu izlasīt kēdu firmu. Nu, jā, nu tā ir vāram filmu. Tā. Tā kā jā, paldies, Dzintar, kad atnāci. Un jā, tad šobrīd, jā, ejam LMT, tie, kas nav redzējuši un saintriģēji, tad par 54. Sezonu var nostīties LMT traumēm. Labi, un lai VFM uzvaks šogad. Būs vēl. Viss būs kārtībā. Vēl arī. No šī brīža neviena zaudējuma. Neviena. Tavu novēlu. Sākās. Super. Paldies. Viss labi. Jā.